Mūzika iedvesmo cilvēkus dāvāt labas emocijas ne tikai no kopā būšanas, tā rosina atcerēties par brīvības un cilvēcīgumu nozīmi. Andrej Osokins šī gada brīvības festivāla vēstījums ir nenogurt un turpināt atbalstīt Ukrainu. Kad viņi uzvarēs, mēs visi varēsim normāli elpot un normāli plānot mūsu nākotni. Bet tagad vajag vēl, es ļoti ceru, ka mazliet, bet tomēr vajag vēl to darīt. Līdzās populāriem mūziķiem koncertā uzstājās arī līdz šim neredzēti mākslinieki. Spēcīgās balss īpašniecei Anastasijai Jačmerkinai ir vien 14 gadi. Un skatītājiem arī bija iespēja dzirdēt īpaši festivālam radītu labāko latviešu un ukraiņu mūziķu apvienīgu sniegumu. Tas vairāk ir ukraiņu sievietes, jo viņu vīri daudzus gadījumus kāro tagad, tieši tagad šajā laikā. Un viņi šeit, kā bēgļi, tomēr es gribu viņiem dot skatuvi un iespēju arī integrēties un arī mūs bagatināt ar savu mākslu, ar savu kultūru, ar savam dziesmam un ar savu kaut kādu tādu temperamentu. Man tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka mēs visi esam zemes bērni un dzīve mēdz būt sarežģīta. Bet mums ir jāturpina dzīvot, neraugoties ne uz ko. Mēs visi esam vienoti, mēs dzīvojam vienā telpā, ārpus robežām un jebkādām valodām. Un tas ir veids, kā mēs varam viens otru labāk iepazīt. Festivāla rīkotāji cer, ka iedvesmos sabiedrību vairāk atbalstīt vienam otru, kā arī veicināt Latvijā dzīvojošu ukraiņu bēgļu iesaisti dažādos pasākumos. Labdarība un reizē labvēlība ir tas, kas varbūt arī izglābs pasauli un viens no vaļiem varbūt tas, kā tas humanisms turās. Arī humors un satīra ir spēcīgs ierocis, vienmēr bijis, jau kopš viduslaikiem. Āksti, klauni, jogdari ir bieži varējuši teikt daudz vairāk nekā atļaujās citi. Un kas attiecās uz Ukrainas valsts prezidentu, tad jūs paši visu zināt. Andreja Sokina brīvības festivāla pasākumu Rīgā norisināsies līdz 11. jūnijam. Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.